Re, viss ēters ir te! Eiropas centrālajā daļā, tāpat arī Eiropas austrumos šodien ir gaidāms lietus daudz viet. Itālijā šodien diezgan stipri un intensīvi līs, tāpat lietus ir gaidāms arī vietām Balkānu reģionā. Joprojām karsts laiks valda Eiropas dienvidos. Tur gaisa temperatūra pārsniec plus 30 grādu atzīmi. Nu, par to, kāds gaisa temperatūras ir gaidāms Eiropas lielākajās pilsētās Atēnās, diena būs saulaina un karsta plus 33, Budapeštā plus 27 brīžiem līs, Romā plus 29 brīžiem ir gaidāms lietus Madridē, Lisabonā saulaina diena plus 32, plus 35. Marseļā līdz plus 28 grādiem. Parīzē plus 25, taču Dublinā vien plus 16 grādi, Londonā plus 21. Karsta diena Berlīnē, tur līdz plus 29 grādiem, Varšavā plus 27, Kijevā plus 28, līdzīgi arī Maskavā, taču Maskavā brīžiem ir gaidāms arī neliels lietus. Tallinā plus 22, Helsinkos plus 20, Oslo līdz plus 23 grādiem un brīžiem ir gaidāmas lietus. Par to, kāda laikapstākļa ir gaidāma Latvijā, tad aizvadītā nakts ir bijusi silta, plus 13, plus 18 grādi, stipri līs un zibaņojas ziemeļvidzemē un Rūjienā nokrišņu daudzums sasniedzis 22 mm. Par laikapstākļiem dienā, tad dienas pirmajā pusē vietām, pēcpusdienā un vakar pusē daudz viet ir gaidāmas lietus, tāpat arī pērkona negaiss piekrastē, diena būs vēsāka, plus 23, plus 24, taču citviet valsts vidienē gaisa temperatūra pārsniegs plus 26, plus 27 grādu atzīmi vietām valsts dienvidos līdz plus 28 grādiem. Valdošais būs lēns vējš, taču negaisa laikā ir gaidāmas krasas vēja maiņas. Diena Rīgā, dienas pirmā puse būs saulaina, taču pēcpusdienā arī Rīgā mākoņi kļūs vairāk un ir gaidāmas lietus, tāpat iespējams arī pērkona negaisa diena būs karsta un sutīga plus 24, plus 26 grādu un valdošais būs lēns ziemeļu puses vējš negaisa laikā, tas kļūs brāzmē. Un kopumā šonadēļ Latvijā valdīs tveicīgs un karsts laiks, kādā noteikti Latvijas daļā ir gaidāmas lietus, tāpat iespējams arī pērkona negaiss naktis siltas no plus 12 līdz plus 19 grādiem, dienās diezgan sutīgs līdz plus 24, plus 29 grādiem, nedaudz vēsāks piekrastē. Stiprākie nokrišņi ir gaidāmi šodien, tāpat arī ceturtdienas vakarā un naktī uz piektdienu. Brīvdienās kļūs nedaudz vēsāks, taču joprojām saglabāsies vasarīgi silts laiks dienas laikā gaisa temperatūra no plus 19 līdz plus 24 grādiem.